te ir tā, tā sprauga, no augšā te ir jābāša pirksti, ja? Tāda vieta viņš laikam turās uz tā siltinājuma. Pirksti iet, no aizpīju, tas tika arī atklāts. Un aizpīju to visu arī ieraudzīt. Darbības pie pretējās mājas balkona ievēroja Gīns Kauniste. Viņš caur savu dzīvokļa logu redzēja vīrieti, kurš slēpnī liek maisiņu. Gīns to filmēja, paralēli zvanot 112. Ar kājām pat vidējā solī būs kaut kāds 5 minūtes līdz iesirktim. Vizlas vienā, nu es pats vienkārši esmu beidzis policijas akadēmiju, nu viņi var panākt viņu. Un te ir cilvēks, te ir materiāls, te ir uzfilmēts, nu gatava lieta. Un tas, kā operātori ar mani runāja, nu tik ļoti tā pasīvi, kaut kā skeptiski. Tad Gīns sakliedz uz operatori pats un zvanīja pašvaldības policijai. Gan valsts, gan pašvaldības policijas brigādes ieradās vienlaikus, bet kurjers jau bija prom. Atrada tikai noslēpto vielu. Valsts policija pieņēma šo izsaukumu un mēs arī noklausījāmies šīs sarunas. Un var atzīt, ka šajā gadījumā valsts policijas darbinieku komunikācija varēja būt veiksmīgāka, bet tāpēc mēs arī iekšējā pārbaudē skaidrosim un vērtēsim plašāk tieši šo komunikācijas aspektu. Marina, zem kuras balkona bija ierīkotas slēpnes, gan uzsver, ka cīņa ar narkotiku izplatību te notiek nepārtraukti. Ir aizdomas, ka izplatītājs dzīvo viņu kāpņu telpā. Pirms tam paciņas slēptas pie ieejas. Tas viss redzams šajās fotogrāfijās. Gīns parāda vietu, kur narkotikas atrastas pirms tam. Tur šeit ir sprauga, ja, iekšā. Un tādās vietās, kā šī, nozēmazam kodām jumtiņiem caurumos spraugās, tad tas arī notiek. Toreiz pēc kontrola pirkuma vīrieti aizturēja, bet jau pēc divām dienām viņš atkal sveicināja kaimiņus, izlaists. Tāpēc iedzīvotājiem ir sajūta, ka policija ir kūtra. Lai viņi kaut ko dara, viņi tā ir darbs, cīnīties pret to. Mēs negribam, kā mūsu māja pārtop par kādu narkomānu pritonu. Valsts policija apliecina, ka par visiem šiem gadījumiem ir sākti krimināli procesi. Slēpnī atrastā viela nodota ekspertīzei. Uz pašu informāciju tika reaģēts nekavējoties, jo principā 10 minūšu laikā valsts policijas kolēģi jau ieradās konkrētajā notikuma vietā. Tur arī tika konstatēts iespējams narkotiskās vielas. Tās ir izņemtas, šobrīd ir nozīmēta ekspertīze. Un krimināla procesa arī turpinās izmeklēšanu. Mēs arī skaidrojam iespējamo iesaistīto personu. Nu, bet noķert viņu neizdevās. Strādājuma krimināla procesā turpinās izmeklēšana. Pērn par narkotisko un psihotropo vielu tirgošanu 9 mēnešos policija uzsāka 345 procesus, bet gandrīz uz pusi vairāk par pirkšanu un glabāšanu. Narkotika apkarošanas nodaļas vadītājs jau agrāk LTV izteicies, ka šobrīd šie noziegumi kļuvuši vēl grūtāk pierādāmi, jo izplatītāji, kurjeri un pircēji vairs nesatiekas, visu ievieto slēpņos. Narkotikas fiziski kaut kur tiek noliektas, piegādātas, ja, pārsvarā jau tas tiek izmantots caur slēpņiem, notiek šī te piegādāšana, kas arī tādā ziņā, kad nav no rokas rokā nodošana, kas arī sarežģīja šo te darbu. Un tieši tāpēc arī iedzīvotāji dusmojas, ka policija neieradās dažu minūšu laikā un neizmantoja iespēju aizturēt sainīšu atnesēju uz karstām pēdām. Pie tam viņš pārvietojas ar kruķiem, tā tad nav ātrākais gājējs. Aiki Incivants, Milos, Latvijas televīzija.